Sveika, Līga! Saki, vai tu atceries, kā bērnībā bija? Kad krājām košleņu papīrīšus vai uzlīmes un mainījāmies ar draugiem? Tā bija vesela kultūra. Sveiks, Kaspar! Protams, atceros. Man bija vairāki albumi pilni ar dārgumiem. Oho! Un zini, es nesen atradu veidu, kā šo sajūtu atgriezt. Tiešām? Uzgāju vienu, vienkārši fantastisku Latvijas interneta veikaliņu Bobo LV. Bobo LV? Nosaukums jau vienliek pasmaidīt. Pastāsti vairāk, kas tas par zvēru? Jā. Vai šajā gadījumā par uzlīmi? Gandrīz uzminēju. Tas ir īsts uzlīmju visums, ko radījušas divas enerģiskas dviņu māsas, Liene un Madara. Cik forši? Viņas savu bērnības aizraušanos ar uzlīmju kolekcionēšanu ir pārvērtušas par apburošu ģimenes biznesu. Cik forši? No bērnības sapņa uz reālu uzņēmumu. Tieši tā. Tās iedvesmo. Bet no kurienes tāds nosaukums? Bobo? Un te, Kaspar, sākas pats sirsnīgākais stāsts. O, klausos. Te Bobo ir viņu pūkainais kaķis. Nopietni? Jā. Mājaslapā viņas ar humoru raksta, ka Bobo ir galvenā mūza, mākslas kritiķis un pat kvalitātes kontrolieris, kurš reizēm ar ķepu apstiprina jaunos dizainus. Kaķis kā radošais direktors? Jā! Tas ir mārketings, par kādu lielās aģentūras var tikai sapņot. Bet labi, bez kaķiem. Ko vēl viņa veikalā var atrast? Sortiments ir vienkārši neticams. Jā? Protams, ir milzum daudz kaķu uzlīmēm. Sākot no mīlīgiem kaķēniem līdz pat interneta mēmēm ar bēdīgajiem kaķiem ēdienā. Skaidrs. Bet ir arī vispārējais – retro auto, gotiskā romantika, smieklīgi gurķīši, pat skibidī toaletes uzlīmes. Vau! Atrodams tēmas jebkurai gaumei un vecumam. Vau, tas gan ir plašs. Un kā ar faktiskām lietām? Jo bieži vien mazos veikalos piegāde maksā pusi no preces cenas. Lūk, te ir viņu trumpis. Piegāde uz jebkuru Omniva pakumātu Latvijā maksā tikai 99 centus. Ak, vai tiešām? Un atsauksmes rāda, ka viss notiek zībenīgi. Lieliski. Viens klients rakstīja, ka aplīmējis skrituļdēli, braucis pa lietu un peļķiem, un uzlīmes tās turās kaut pielīmētas. Oho, tās jau liecina par kvalitāti.